Jau, nu re, vakar WhatsAppā man piedāvāja atbraukt patrenēties. Kāpēc jau ne? Es uzreiz saku, maucam. Sāksim jau to, ka kā normāli tev iedod pilsētas adresi, ielas nosaukumu, nu vismaz kaut ko. Šeit bija vienkārši GPS koordināts, domāju, ok, jau šeit ir. Bet tagad iebraucām sētā, un tu paskaties, kas pa mieru un klusumu. Te mēs lidosim. Mums ir mūsu ground stations ar visiem laikiem, tabulām, timeri, pilnībā viss. Klausies. Mēs esam nonākuši Paradīzē. Un te arī mūsu namatāls Andris, kurš par visu ir pārūpējies. Sveiciens visiem. Nu re, kas man aizņemtu ilgu laiku. Andris ar Jāni tika pāris minūtēs galā. Uzlikām arī jaunajam modelim Fusionam manu kanālu. Viss notiek. Uzliksim arī antenas, lai vispār kaut ko redzam. Un jāiet palīgā džekiem taisīt trasi. Pagaidām izstās tā. Skatīties, ko viņi būs izdomājuši šodienai. Tas tev nav mājās 1x5x1x5. Šitie vismaz ir tādu. Ir sanācis kādreiz uztaisīt tādu trasi, ka paši nevarat izlidot normāli? Nē, izlidot vienmēr var. Tikai nav laiks. Kad nav baigi baudām un jāspļaudās ir, kad daudz dronas asist, bet izlidot jau var visu. Tikai cik plūdeni. Vai nav saraustīti? Es jau skatījos no Andra vienu video. Ap to koku, ja ir, tad es izlaižu uzreiz to posmu. Jo man liekas, ka tu pret koku izmīcies. Nē, zin kā ir tā, kad vienalga kādu trasi var uztaisīt un var sarunāt tā kā divas versijas, kā tu lido, lai netraucē viens otram. Teiksim, dives, ja ir, tev nav jālido obligāti dives, tu vari, piemēram, izlidot tā kā gatewing. Ok. Jo, nav jau to jāsaka. Dives jāatzīst ir vienīgais, ko man iet visgrūtāk no visa. Es nezinu, kāpēc, jā. Es nezinu. Tas ir vienā brīdī ir klikšķis un aiziet. Tā, kā mēs. Tā, izstāst, ka Andris taisīs arī laika sistēmu, cik saprot tā ir. Kamēr tu vadu vēl velti, pastāsties, kādu principu strādā laika sistēma, mērīšana? Laika sistēma viņā skatās pēc VTX signāla stipruma. Tu uzliec it kā stiprāko punktu tieši pie tās kastītes, kad izlidot cauri viņš jau vienkārši nomēra to teiksim, signāla stiprumu kaut kādā laika vienībā un skatās, kur ir stiprākais, tad arī to arī uzskaita. Redz, te par visu ir izdomājuši jau. Paskaties to boksu. It kā liekas, kas tur ko netrāpīt. Izmēra referencei. Viņš ir tik liels. Tu var easy ieiet. Bet tajā brīdī, kad tu lido to tempu, ir viegli viņam netrāpīt, man liekas, ka tu ātri lido. Jā, es domāju, es pat jāpauku. Tā ir samazināts ātrums. Un tā tāds foršs smūks, tā kā sanāk dēvē. Spīdās. Nē? Te tad ārā uz to pusi, lai nav trajektorija. Šitādos laikam nebūtu ieteicams ieteikties. Es domāju, ka mēs tev vajadzēja... Pa vidu varbūt labāk. Ka neūs atkal, jā. Tornado, viesulis, virpulis, sauc viņu kā grib. Bet šitais izstās kaut kas... Tornado, šitais izstās kaut kas iespējīgs. Ja ir šitāds laukums, tad es saprotu, ka var šitādis arī taisīt. Mums ir blenders. Labi, izskaidro. Kāds izskaidroja? Kur ir jālido vispār? Šeit mēs lidojam tie starta vārti, ja? Te ir starta finiša taisni tā kā. Jā. No tā koka mēs tā kā nācam.
startējam. Kaut kur mēs te droši vien liksim. Jā. Sēdīsimies, kur mēs. Landings. Tur ir tā saliņa. Jā. Akmens tajā pusē viņai. Tajā pusē, ok. Jā. Tur. Jārauj. Ok. Te mēs ieteicam strapam geitos. Tiesā trajektorijā. Šitais geitiņš. Mēs taisam labo pagriezienu, neceļoties augstā. Jā, tas... Zemu. Uz šito geitiņu. Ok, tur geitu izējam. Tad mēs taisam daivu, kā lūku. Jā. To rolu priekšā, tad neien ārā. Ja tu negribi taisīt daivu, tu izbrauc šito geitu un brauc tā pēc ārā. Jā, tas priekš manis, bez daivu. Geitu mēs esam uztaisījuši to daivu vai arī kā karogu. Tad mēs lidojam uz apakšu un taisam spirālī uz augšu apkārt. Bet obligāti jāgriežot pa labi? Jā. Jā, tas Jā, jo savādāk iedomājies, ja tu brauksi šeit pa kreisi, Jā. un te nāk viens citais un šito geitu iekšā, tu esi pa zemu paņēmis, un tad purns. Jā. Nu tad sanāk tās trajektorijas, tās stipri krustojās, ja te esi pa labo pusi. Jā. Tu tā kā iekļaujies ar to, kas brauc šeit, tu tā kā kopā iekļaujies uz augšu. Tad pa augšu ārā. Jā, pa labi pa augšu ārā, tad liežam pa kreisi. Apakš iekšā, un tagad mēs pa labo pusi. Arī atkal pa labo. Atkal pa labo pusi, jā. Jā, tagad mēs te lidojam šitā. Smultiņš. Tad šito es nemāku vēl, ok. Šitā. Un tagad mēs 180 griežamies. Šito pēdējo 180 griežamies. Tēmējot to karogu. Geits reģistrējās tikai tur, kur tā kastīte. Tev jāizlabo cauri tiem geitam ir un lai ieskaitītos aplis pēdējais. Ok, sākumā mazais jāsaplēš. Nu ko, nekas tas nelikā jāmēģina. Preparation work. Tev jau drukas, kas tā? Man ir viens nazguls, viens mazais. Loģiski viņiem ir reiseri. Es pats zīmēju. Andram ir reiseri. Jānim ir reiseri. Race is over. Please land now. Šitie ekrānā viņam ir diezgan liela aiztura, viņš tā kā kovids iet. Labāki brillēs skatīties. Kāpēc tu ķer visu laiku zāli? Garšu. Garšu. Kurš mums tagad ir ātrākais? Es ar pirkstiem nerādīšu. Blenderis. Jo kauns uz sevim rādīt, ja? Pagad. Te ir kaut kāda iespēja? Upēgais tā. Nerād. Neļauj GDPR.
Kāda tā, Marko, FPV ir pēdējais. Galīgi neticās. It's rigged. Fake! Neticiet. Pagaidām teikšu, ka ir krieti, azartā nevar apstāties. It kā laiki, tādu pašu, bet... Varbūt tomēr laikam. Visu redzam, visu kontrolējam. Un lodi arī mūs redz un kontrolē. Galo rezultāts man to ir uzvarējis. Varbūt video var redzēt, ka uztai rodi. Es personīgi visu norakstu tīri uz lodiem. Kā uzņem ātrumu, tā viņi tev pirkstā kur. Ātrumu ierobežotāji. Ātrumu ierobežotāji, jā. Lielās pakas viss ir izlidotas. Kad taisamies, vācamies nost un šaujam. 88 izlidojis. Esmu izlidojis 38 aplis, not bad. Tā kā paldies nām saimniekam Andrim. Protams, viņam arī viss ir jāņem nost pēc tam. Visi vārti, jo visi ir nelieši un vienkārši brauc prom. Visiem vēlētājiem un gribētājiem dziļi iesaku šeit ierasties. Pēc aicinājuma. Paldies, čau! Čau. Nu ko, gala rezumē. Pilnībā cita pieredze. Es neteiktu, vai labāka vai sliktāka pieredze, bet viennozīmīgi cita pieredze. Paspēju lidot 38 apļus. 8 pakas, man liekas. Azartā var ieiet baigā. Noteikti. Noteikti šitais būs jāatkārto. Un iesaku tiem, kas nav mēģinājuši lidot pa trasi, ir to pamēģināt. Un rakstiet, sarunāsim, noorganizēsim, uztaisīsim foršu pasēdēšanu un palidošanu. Šito nedrīkst palaist garām. Rītīgi fani.